bija sastinguma sajūta, bija asaras un bija nespēja pateikt kaut vienu vārdu, jo principā tu saproti to, ka šis bērns ir drošībā, mīlestībā, bet tāpat laikā viņš ir nevienam nevajadzīgs, bet viņš ir dzīvs. Es īsti neatceros savu bērnību, jo 4 gadu vecumā es cietu diezgan trakā autokatastrofā. Un, nu jā, es sevi sāku atcerēties no pusaudžu gadiem, vidusskolas laiku, jo tad, kad es cietu autokatastrofā, tad nu viss, ko es zinu par sevi, ir pārstāsts no maniem vecākiem. Nu, es domāju, ka tas ir tāds ļoti smags gadījums, jo es biju, tātad mēs braucām mašīnā no mana tēva krustmātes jubilejas, un es tā saprotu, ka pa Čakielu braucām mēs, un no Šķērsielas brauc autobuss, kur bija alkohola reibumā šoferis, kurš principā izraisīja sadursmi, kuras laikā es ar savu galvu salauzu savam tēvam ribas, un man tika ļoti, ļoti spēcīgi saspiesti ķermenis. Attiecīgi man, nu jā, tas bija pirmais gadījums tajā laikā Latvijā, kad mazam bērnam operēja aknas, viņas salīmējot. Un, nu jā, tas arī radīja to, ka visu uzmanību ārsti un visu pievērsa vēderam, nevis galvai, un kā rezultātā, principā, galvā bija ļoti liels iekaisums, kas radīja to, ka es, principā, neatceros vispār savu bērnību. Viss bija labi, viss bija kārtībā, izņemot to, ka man nav šo te atmiņu. Attiecīgi, es atceros, sāku atcerēties no tā mirkļa, kad šķietā bija 9. klase. Pirms 9. klases eksāmeniem man aizved pie ārsta, kur man bija dažādi testi jāveic, lai vispār saprastu, vai es kaut ko māku, vai es neko nemāku. Un attiecīgi es visus tos testus izpildīju izcili, jo nu, es arī visu savus mācību iestādes esmu beigusi ar izcilību. Un tajā reizē ārsta komentārs bija, nu, ka principā šī te autokatastrofa ir radījusi nevis tādu smadzeņu lejupslīdi attīstībā, bet tieši pretēji, nu, ka tas viss ir rezultējies ļoti labā tajā smadzeņu darbības un funkciju esamībā. Un, nu jā, bet pats tas gadījums man šķiet bija īpaši traģisks maniem vecākiem, jo tajā laikā mamma gaidīja man brāli. Un tad, kad notika autokatastrofa, viņa bija grūtniecības diezgan pašās beigās. Un īstenībā tas ir mirklis, no kura man mamma nekad nav braukusi ar taksometru. Viņi arī tajā reizē ar kājām aizgāja uz bērnu slimnīcu, sēdēja man blakām. Un vienīgais, kas mammai pa galvu malās, bija domas, ka tad, kad es viņai piedzimu, es piedzimu laimes krekliņā, un vecmāte pateica, jums gan mamīt būs laimīgs bērniņš. 10. klase bija tas mirklis, kad es pati sapratu, ka es savu dzīvi vēlos saistīt ar veselību un medicīnu. Es jauno 16 gadu vecumu sāku strādāt par māsu palīgu Stradiņu slimnīcā, tieši dzemdību nodaļā. Un, principā, pēc vidusskolas pabeidzu vecmātes pirmajā medicīnas skolā. Un, jā, kādu laiku es strādāju gan kā māsa, gan kā vecmāte, un tad es aizgāju mācīties tālāk uz Rīgas Stradiņu universitāti, jo es sapratu, ka nu, tās plašās zināšanas par veselību ir tas, ko es vēlos, un tā es esmu sabiedrības veselības speciālists. Respektīvi 2006. gadā sāk parādīties ļoti tāda slikta tendence, kad ļoti daudzās vietās Latvijā atrada mirušus jaundzimušos gan atkritumu tvertnēs, gan kāpņu telpās, gan izgāstuvēs. Tie gadījumi bija
Nu, daudz. Es pat teiktu no 6 līdz 9 gadījumu katru gadu. Un tieši 2006. Gadā radās pirmā doma, ka vajag kaut ko darīt lietas labā. Un tas bija laiks, kad es jau biju nodibinājusi savu sabiedrisko attiecību kompāniju, divi gani, un mēs strādājām tikai ar veselību un medicīnu, un tā skaitā ar sociālās atbildības projektiem. Nu, un tad mēs kopā ar farmācijas uzņēmumu Gedeon Richter nolēmām, ka ir nepieciešams profilakses projekts, lai tie bērniņi dzīvotu. Un piemērs tika ņemts no Čehijas, kur tajā laikā jau bija ieviesti baby boxi. Mēs braucām apmaiņas braucienā, skatīties, kā projekts tiek realizēts pie viņiem. Un tad mēs lēnām 3 gadus sapratām, kā Latvijā vispār varētu ieviest šo projektu, kas ir likumdošanā vajadzīgs, vai ir kaut kas jāmaina, vai tomēr var to visu atļaut. Nu, un tas sagatavošanās posms, principā, jā, tie bija 3 gadi, un 2009. Gada septembrī mēs atklājām pirmo glābējsilīti Latvijā, Rīgā, Bērnu klīniskās universitātes slimnīcā. Tad, kad mēs atvērām 2009. Gadā glābējsilīti pirmo, tad neatkarīgi no mums tika veikta aptauja, kura parādīja, ka puse, tātad 50% no sabiedrības ir pret projektu. Kāpēc pret? Tamdēļ, ka bērnam ir jāaug ģimenē, kas tā būs par bezatbildīgu atteikšanos no bērna. Nu, argumentācija dažāda, 50% ne projektam. Nu jā, bet tas mūs mudināja vēl vairāk skaidrot sabiedrībai projekta mērķus un uzdevumus, kas, nu, galvenais tas mērķis ir glābt bērnu dzīvību, tātad negribēta, nevajadzīga nevienam bērnu dzīvību. Un pirmo bērnu ielika tā paša gada, tātad 2009. Gada decembrī. Ziemassvētku bērniņš, Jānis Laimīgais, tā viņu nosauca slimnīcas personāls. Un principā tas bija mirklis, kad projekts bija attaisnojis sevi, jo viena izglābta bērna dzīvība nozīmē to, ka projekts ir vajadzīgs. Bija sastinguma sajūta, bija asaras un bija nespēja pateikt kaut vienu vārdu, jo principā tu saproti to, ka šis bērns ir drošībā, mīlestībā, bet tāpat laikā viņš ir nevienam nevajadzīgs, bet viņš ir dzīvs. Tas, kas vēl nāca kopā ar bērnu, bija šīta sabiedrības reakcija. Mums bija uzņēmējs, kurš ļoti skaļi pateica to, ka viņš ir gatavs 3 gadus nodrošināt māti ar dzīvokli, nodrošināt viņu ar iztiku, tikai lūdzu paņem šo bērniņu atpakaļ. Mamma nepaņēma viņu. Bērns pēc ielikšanas glābējsilītē nonāk adopcijā jaunajā ģimenē, un Jānim Laimīgajam šogad ir 15 gadi. Mēs īsti nevaram to sekot līdz bērniem, kuri ir atstāti, jo tas ir adopcijas noslēpums. Mēs tikai zinām to, ka visi bērni ir adoptēti Latvijā, pēc ievietošanas glābējsilītē bērns apmēram 3 līdz 10 dienu laikā nonāk jaunajā ģimenē pirms adopcijas periodā. Pirmsadopcijas periods nozīmē to, ka tas ir laiks, kurā bioloģiskie vecāki var vēl pieteikties, paņemt bērnu atpakaļ. Tas ir grūts process, jo ir viena lieta jāuztais DNS analīzes, lai pierādītu, ka tas tiešām ir viņu bioloģiskais bērns. Bet otra lieta ir jāaiziet ļoti daudz psiholoģiskie testi un pārbaudes, lai mēs visi zinātu, ka tas ir bērna interesēs nonākt atpakaļ ģimenē. Jo bērns nav lelle, mēs nevaram vienu dienu viņu gribēt un citā dienā pateikt, ka nē, es viņu šodien negribēšu. Un tamdēļ ir viss šīs pārbaudes. Ir bērni, kuri ir nonākuši atpakaļ pie bioloģiskajiem vecākiem.
Nu jā, tātad, ja no sākuma šķita, ka varbūt tās būs jaunās māmiņas, kas ir pusaudzes vai varbūt bezatbildīgi dzīvesveida, kā teikt, piekritējas, tad vairāki gadījumi, kas mums ir zināmi, liecina, ka portrets ir ikviena vecuma sieviete un, protams, arī viņas vīrietis, jo bērnu radīšanā ir divi. Nu, piemērs. Tātad meitene pēc izvarošanas ļoti ticīga, saglabāja grūtniecību. Viņa cerēja, ka viņa to bērnu varēs audzināt pati. Viņa tiešām mēģināja 4 mēnešus un viņa netika galā psiholoģiski, netika galā un nolēma, ka bērnam labāk būs pie citiem vecākiem, jo viņa vienkārši nespēja viņu iemīlēt. Viņai visu laiku nāk atmiņās tas, kā tas ir noticis, un viņa pieņēma lēmumu atstāt bērnu glābējsilītē. Vēl viens gadījums. Sieviete, kurai jau mājās bija pusaugu puika, tātad pēc otra bērna dzemdībām uzzināja, ka viņai ir agresīvs grūts vēzis. Un ārsti pateica, ka viņas dzīvildze ir nu principā līdz 8 mēnešiem. Viņa bija vientuļā māte un viņa labi saprata to, ka bērns nonāks bērnamā. Un lai vismaz jaunākais bērns nenonāktu bērnamā, viņa to atstāja glābējsilītē, jo no glābējsilītes bērns nonāk uzreiz pie jaunajiem vecākiem. Nu šeit mēs arī varam zīmēt portretus. Nu, protams, ir arī narkotika atkarības bijušas, ir neplānotas grūtniecības un nu, tā mums izveidojās īstenībā tāds ieskats, kas tad ir glābējsilītes bērni. Es domāju, ka valstī šobrīd jau ir ļoti daudz lietas sakārtotas. Jo tad, kad mēs uzsākām projektu, tad es biju tas cilvēks, kas zvanīja uz policiju un teica, labdien, es esmu sieviete jauna, izskrējusi no mājām ārā ar mazu bērnu uz rokām, vai es varu griezties pie jums, man ir krīzes situācija. Policijas atbild bija nē, mums nav kur jūs likt, jums ir jāiet uz patvērsmi. Tālāk es zvanīju uz patvērsmi. Patvērsmē man pateica, ka man pretī neņems, jo tas ir, nu tā tad ir vajadzīgs plaušu rentgens un vēl visādas analīzes, un tad var, kā teikt, būt patvērsmē. Zvanot uz bāriņtiesu, pirmkārt bāriņtiesai ir konkrēts darba laiks un tajā laikā nebija tāda diennakts tālruņa, kur saņemt atbalstu. Bāriņties pateica, ka jums ir jāatrod savā dzīvesvietā, mēs pie jums aiziesim. Bet ja tur atrodās vardarbīgs vīrietis, piemēram, un sieviete ir izgājusi uz ielas ar bērnu uz rokām, tad nu, viņi nevar atgriezties savā mājā. Nu, katrā gadījumā projekta sākums bija tāds, ka mēs sapratām, ka sievietei nav kur iet. Viņai nav šo te palīdzības iespēju. Un tad mēs lēnā garā sākām apzināt visas pašvaldības un, kā teikt, ar pašvaldībām nesaistītās nevalstiskās organizācijas, kuras varētu sniegt atbalstu. Uz doto brīdi ir jau ļoti labs atbalsta tīkls izveidojies un arī glābējsilītē, nu piemēram, Liepājas glābējsilītē no sākuma tika uzlikts Liepājas ginekologa tālruņa numurs, kurš kā privātpersona teica, es nākšu palīgā jebkurā diennakts laikā, ja man sieviete piezvanīs. Tagad tur jau ir pretī nevalstiskā organizācija, kura sniedz diennakti šo te atbalstu. Mainamies uz labo pusi un es gribētu cerēt, ka mainīsimies arī turpmāk tikai uz labo pusi. Laikam nu jau es varu teikt, ka es jūtos normāli, jo projektam ir 15 gadi, ir iziet cauri ļoti, ļoti daudz stāstiem, emocijām, pārdzīvojumiem. Protams, sākums bija visiem grūts, taipat laikā priecīgs, bet grūts, jo tas bija kaut kas jauns un
nu, kā teikt, tad, kad tev ir kaut kas jauns, tad tu īsti nezini, kā ar to rīkoties un ko gaidīt no tā visa. Bet, ja no sākuma man likās, ka neviena psihiski vesela sieviete nevar atteikties no savu bērnu, tad šobrīd es varu teikt, ka ir glābējsilītē atstātie bērni ar tādu stāstu, kas tomēr apšauba šo te manu izvirzīto hipotēzi. Es domāju, ka tas ir ļoti pārdomāts lēmums un nereti bērna interesēs vislabākais lēmums. Man ļoti sanāk nodalīt manu privāto dzīvi no darba dzīves, jo, protams, glābējsilīte nav vienīgais projekts, ar ko es strādāju. Man ir ļoti daudz sociālās atbildības projekti, un tieši tamdēļ ir ļoti svarīgi novilkt strīpu, jo katrā tajā projektā ir kaut kas ļoti smags iekšā. Nu, piemēram, katru gadu, nu jau, es teiktu, 14 gadus pēc kārtas es strādāju ar skrīninga veicināšanas projektu onkoloģijā, kas ir tieši sievietēm domāts pārbaut krūtis, lai dzīvotu. Un katru reizi mēs saprotam to, cik ļoti mums vajag, lai katra sieviete būtu atbildīga par savu veselību, bet diemžēl skrīnings ir tikai 36%, vajadzētu būt 80%. Kāpēc neiet un nepārbaudās un nav atbildes uz šo jautājumu? Un katru gadu tu meklē veidus, kā vēl un vēl mudināt sievietes iet, jo valsts maksā par šo skrīningu. Bet nē, nu, tad te ir jautājums par to, kura atbildība tā ir, ka mums ir vēlīna vēža diagnostika. Ja? Nu, es uzskatu, ka katra paša cilvēka atbildība. Laikam jau es esmu augusi tajā laikā, kad emocijām nebija vieta, jo es esmu izaugusi direktoru ģimenē. Mans opis bija direktors vairākās skolās, vēsturnieks, direktors ģimenē, un mēs dzīvojām milzīgā dzīvoklī, Doma laukums viens bija adrese, un dzīvojām visi kopā. Mana vecmāmiņa, vecais tēvs, mani vecāki, es un brālis. Un mūsu istabs bija nodalīts ar skapjiem, jo nu, tā tas vienkārši bija tajā laikā. Un atklāt sakot ir tā, ka laikam jau tu iemācies numur viens klausīt savus vecvecākus un vecākus. Un īstenībā nerunāt pretī, jo pretī runāšana vispār netika akceptēta, tāda lieta nav. Un tas deva tādu ļoti lielu rūdījumu saprast to, ka īstenībā ar katru problēmu tu vari tikt galā, tad, ja tu vēlies ar viņu tikt galā. Es nezinu, vai tas ir labākais, ko var iedot šādu veidu audzināšanu, noteikti nē, jo mani bērni aug pilnīgi savādāk. Un vai tas ir sliktāk? Es ceru, ka nē. Bet katrā gadījumā laikam tas ir tas iemesls, kam dēļ tās emocijas vismaz es spēju apstrādāt un ļoti tā, nu, pārdomāti risināt. Es gribētu teikt, ka es esmu harmonijā ar savām domām, jo es esmu pozitīvo un labo domu piekritējis, un man šķiet, ka katram mākonim ir tā zelta maliņa, un viņa ir jāprot saskatīt. Es uzskatu, ka es esmu ļoti laimīgs cilvēks, jo man ir viss, par ko es vispār varētu tā kā iedomāties, ka es to gribētu, jo vairāk vēl kaut ko vēlēties, tas jau būtu, jau man šķiet, mazliet par daudz.